aizvadīta ļoti spraiga un aizraujoša cīņa pret Grobiņas komandu, izcīnīta svarīga uzvara no tabulas viedokļa un vēl jau vairāk laikam principiālais bija pār visam. Protams, ka principiālais bija, zinot to, ka pagājušajā sezonā esam spēlējuši ar tiem spēlētājiem, kas ir pretējās krāsās šodien. Un spēle bija ļoti sīva, gribējām uzvarēt par katru cenu. Un galvenais spēles mērķis bija uzvarēt un savākt visus trīs punktus. To arī izdarījām? Jā, tāds arī bija mērķis un mērķi izpildījām spēles, plāns arī izpildīts. Ok, kopumā, kā tu teiktu, kas tad izšķīra šoreiz par labu mūsu komandai tieši šo spēli? Es teiktu pozicionāla spēle, jo spēlēt pozicionālu spēli un izpildot mūsu zīmējumu, mēs tikām pozīcijās, kurās mēs varējām būt vārtus un apdraudēt tos un izveidot momentu. Ok, šodien spēlē arī pats izcēlēs ar ļoti skaistu, es teiktu, talšā vienu, varbūt paraksturo pašu epizodu. Es zināju to, ka Aivars bišķiņ noslinkos, sastājos pretī viņam, pagaidījus soļus pretī bumbai un bija vienkārši brīvs un met. Šobrīd komanda turnīra tabulas pirmajā vietā. Ar ko jānoslēdz regulārā sezona, lai, teiksim, tā veiksmīgi iesāktu arī izslēgšanas cīņas? Jāturpina strādāt smagi treniņos, jāturpina spēlēt ar tempu un jāuzstāja savus spēles stils pretiniekam un jāuzvar atlikšās spēles regulārajā čempionātā un tad domāsim par play-off. Nu, pēdējais šodien nu, fantastiski man šeit atmosfēra Lotus manēžā. Ja ne piepildītas, es teiktu, pārbāstas tribīnes, cilvēki visapkārt, forši atbalsts no mūsu līdzjutējiem, kā pats jūties laukumā pie šāda te formāta, kas bija tribīnēs? Es jūtos, ka spēlē, kad pagājuši gadu atgriezās fani virslīgā, kad bija pārpildītas tribīnes, aiz tribīnēm stāvēja cilvēki, un tieši tāds bija tās sajūtas. Ok, paldies, Renāru, un veiksim turpmāk! Paldies!